Vēl šobrīd tirgotājiem un pārtikas un veterinārajiem dienestam, kas uzraudzīs noteikumu izpildu veiklos, nav skaidra vadlīnija par to, kā pie pārtikas precēm būs jānorāda ražotāju valstis. Par to ir atbildīgi noteikumu izstrādātāji Zemkopības ministrija. Šobrīd uzņēmumiem un arī dienestam ir daudz jautājumu, un līdz ar to, tā kā jautājumi ir pietiekoši daudz, un viņi ir ļoti sarežģīti, manuprāt, un nav tik vienkārši atbildāmi, tad arī Zemkopības ministrija ir jāsagatavo vadlīnijas saistībā par valsts, kurā produkts ražots, piemērošanu. Un šobrīd mēs tāpat kā uzņēmēji dienas, tāpat kā uzņēmēji arī gaida šīs te vadlīnijas. Mazumtirgotāji Maksim Latvija pārstāvis stāsta, ka vēl šobrīd nav skaidrs, kā piemēram norādīt ražotāju valstis dažādām preču grupām, ja vienā iepakojumā ir no dažādām valstīm nākuši produkti. Ļoti praktiski, piemēram, varam minēt, kad bija, ir piemēram, dāvanu grozs, kurā ir vairākas preces, un tad kurai jau attiecīgi ražotāju valsti, lai norādi, jo, ja tiks norādīti visi, kas ir šajā dāvanu grozā, piemēram, šampanietis no Francijas, siers no Itālijas un šokolāde no Latvijas, nu tad cik tad būs pamanāmi šīs izcelsmes valsts. Tāpat arī reizēm ir gadījumi, kad vienā kastītē var būt šokolāde, piemēram, no divām dažādām izcelsmes valstīm. Jā, tad attiecīgi, kurajā valsts tad ir jānorāda. Maksim Latvija piebilst, lai arī veiklos jau šobrīd tiek norādīti pārtikas produkti izcelsmes valstis, tāpat nāksies tās mainīt, jo pēc jaunajiem noteikumiem tie jānorāda lielākā drukā. Kopš noteikuma pieņemšanas darbinieki aktīvi strādā pie tā, lai veiktu izmaiņas sistēmā, bet jaunās cenu zīmes veikalos pakāpeniski mainīsies tikai septembra sākumā, nevis līdz tam. Pārtikas un veterinārais dienas no 1. septembra pārbaudas gan veiks jebkurā gadījumā, tieši tāpat kā to dara šobrīd jau noteiktām preču grupām. Jāatgādina, ka neskaidrību gadījumos darbosies princips konsultē vispirms. Šobrīd tas, ko dienas darīs, skatīsies, vai ir norādīts, kas ir šo noteikumu mērķis, tātad vai tas būs cenu zīmē, vai blakus produktam, vai tirdzniecības vietā, un vai attiecīgi viņa ir pareizi norādīta. Nu, proti, vai nav norādīts Latvija, bet reāli tur ir Lietuvas produkti, un ja gadījumā nebūs pieejama uzņēmējama informācija par ražotāju, tad vai būs šī te norāda, kad valsts nav ziņu. Jau ziņojām, ka nozars pārstāvošajām organizācijām neskaidrības raisīs arī Zemkopības ministrijas piedāvājums. Gadījumos jau uz preces norādīts, ka tā ražota Eiropas Savienībā, tad pie cenu zīmes piedāvā norādīt jau minēto valsts nav ziņu. Pārtikas apkrits izraudzības likums panta saskaņošanas procesā tika lemts, ka Eiropas Savienība ir valstu grupa, un tā nav valsts, viena valsts, kurā produkts ir ražots. Ja ir šī ražota Eiropas Savienībā, ir norādīts marķējumā, bet pavad dokumentos, citos dokumentos, kas nāk ar produktu, būs norādīta valsts, kurā ir šis produkts saražots, tad to norādīs cenu zīmītē vai pie produkta. Savukārt, ja pavad dokumentos nebūs informācija, kurā tieši no Eiropas Savienības valstīm produkts ražots, tad arī varēs norādīt, ka par to nav ziņu. Zemkopības ministrijā arī norāda gaidītās vadlīnijas veidos uzņēmēju un citu iesaistīto pušu jautājumu, un tuvākajās dienās tās būs pieejamas visiem ministrijas mājaslapā. Tās gan būs tādas atvērtas vadlīnijas, kurās mēs papildināsim ar informāciju, kuru mēs ceram, ka mums vēl dos tirdzniecības vietas, kur viņi saskatīs kaut kādas problēmas, kāpēc viņiem ir sarežģīti vai nemācēs noteikt šīs valstis. Tās vadlīnijas tam būs domāts, viņas nepārtraukti tiks atjaunotas, jo droši vien jau nevienam vien tirdzniecības vietai būs kāda problēma. Jāpiebilst, ražotāju valsts norādes nav obligāti jāizvieto sabiedriskās ēdināšanas iestādēs, pārtikas tirdzniecības vietās, kurās sniedz izbraukumu pakalpojumu, kā arī pārtikas tirdzniecības automātos. Hanna Gaila, Emots Musukovskis, RTV.